Bruņoti Izraēlas karavīri aizvadītajā naktī veikuši kratīšanu Katarā bāzētā telekanāla Al Jazeera birojā okupētajā rietumkrastā. Tas noticis naktī televīzijas tiešraides laikā. Karavīri visiem darbiniekiem lika pamest biroja telpas, kā arī iesniedza paziņojumu, ka birojas uz 45 dienām tiek slēgts. Izraēla pieprasījumu biroju slēgt pamato ar apsūdzībām, ka medijas nodarbojas ar terorismu atbalstīšanu. Pavēle biroju slēgt ir uz 45 dienām, taču biroja vadītāji Es pauda, ka viņš pieņem. Termiņš tiks automātiski pagarināts, kā tas noticis ar pirms pāris mēnešiem Izraēlas izdoto rīkojumu slēgt Al Jazeera biroju Izraēlā. Attiecības starp Katarā piedrošo raidorganizāciju un Izraēlas valdību jau sen ir bijušas saspringtas, taču tās dramatiski pasliktinājušās kopš Izraēlas kardarbības Gazā. Tā kā ārzemju žurnālistiem ir liekts iekļūt Gazas joslā, Al Jazeera darbinieki, kas tur atrodas, ir bijuši teju vienīgie reportieri, kas spējuši atspoguļot karu tieši no notikuma vietas.